Saka jā, ar šo saukli Ikšķilas vidusskolā ceturtdienas vakarā tika iesākts labdarības koncerts ar gaišām domām, labiem darbiem, ar mērķi palīdzēt specializētiem bērnu sociālās aprūpes centram Kaķīši Baldonē. Mēs jau šovakar esam sapulcinājuši cēlu un sirsnīgu mērķu vārdā. Pirms neilga laika mūsu rokās nonāca informācija par Baldones sociālās aprūpes centru, kuram ir nepieciešama palīdzība. Viņi saviem spēkiem ir izdarījuši, cik vien daudz varējuši, bet ir pietrūkuši līdzekļi. Tāpēc mēs šovakar aicinām jūs palīdzēt viņiem, kā arī klausīties ļoti skaistu koncertu par godu viņiem. Visu saziedoto naudiņu mēs nogādāsim viņiem, tāpat kā visas saziedotās mantas un visu. Mērķis ir izremontēt bērnu nama labierīcības, kas šobrīd ir katastrofālā stāvoklī. Tajās atrodas padomju laika santehnika, noplukušas sienas, grīdas un griesti. Bērnu nama vadībai šim darbam nav pietiekoša finansējuma, bet ir nepārspējama vēlme rīkoties, tāpēc pašu spēkiem vadība cenšas remontēt un labot. Bet šādā tempā gada laikā tikai viena telpa kļūst estētiska un piemērota bērniem ar īpašām vajadzībām. Ir telpas, kuras ir ārkārtīgi, zem jebkuras kritikas ļoti sliktā stāvoklī, un mēs esam apņēmušies palīdzēt viņiem, jo mēs to varam un mēs vēlamies izremontēt, bet mums ir vajadzīga jūsu palīdzība. Paldies! Noslaina pinija un arī akācija, vējš, kuru noburnis, kā Projekta kopsumma ir 3800 lati, no kuriem apmēram savākt jau 900 lati gan skaidrā naudā, gan materiālos. Palīdzīgu roku vajadzīgā brīdī biedrība saņēmuši no Ikšķilas vidusskolas kolektīva, kas ne tikai uzņēmās dažādu spēļu un grāmatu vākšanu bērnu namam, bet arī noorganizēja labdarības koncertu, kurā piedalījās skolas popgrupas un solisti, konkursa balsas laureāti. Ziedojumu vākšana Ikšķilas vidusskolā turpināsies visu nākamo nedēļu. Zanda Treško, Ogres televīzija.